Labvakar, mazo draudziņu. Šovakar tev pastāstīsim pasaku par rudo lapsu, pelēko vilku un lempīgo sasku. Bija pienācis tas skarbais pie Niedrāja ezera, kad lapsa ar draugiem vilku, sasku, vilcenīti un savu lapsu puisi izdomāja, ka viņi apbruņosies un ies iekšā ķert zaķus. Viņi metīs zaķiem virsū tīklu, un pa vienam viņus ķers un liks ar savilcējiem kopā un metīs atpakaļ krātiņā, lai pēc tam var viņus izmantot receptēs, ko viņi jau bija izlasījuši vairākas. Tad lapsa atkal nesen uzzinājusi, kad viņai met ar čiekuriem lielais vējš, viņa domāja, ka vāveres uzbruk. Viņa uzvilka uz galvas kastroli, uzvilka arī pārējiem draugiem kastroļus galvā. Tad viņi paņēma kā vairogus pannas un katlus, paņēma kausiņus un dakšiņas rokās, kā bruņinieki ieročus. Saskam viņi uzlika mazo litrīgo katliņu uz galvas. Saskam bija diezgan liela galva, un viņš bija pūkaļs, un viņam bija tāda iespiesta. Lapsai atkal bija lielāks kastrols, kas reizēm krita uz acīm, un tad viņi sūdzējās, tati, es neko neredzu. Tikmēr arī mazie rezgaļi zaķi bruņojās garažā. Viņi ar dzelzs zāģīti uz pusēm zāģēja buņģus un taisīja bruņcepures un ņēma vienā rokā skrūvgriezi, otrā atslēgu un sāka gatavoties kaujai. Visi pārējie lielie zvēri arī kaut ko savilka, tikai vilks neko nevilka un teica: nekļaustiet smieklīgi, es esmu lielais pelēkais vilks. Es ar 12 tādiem zaķiem tiktu viens pats galā, ka tik viņi nepaspētu aizmukt. Nu labi, pelēci, mēs darīsim tā, lapsa teica, kā visviltīgākā šai kompānijā. Sasks ar lapsu puisi nostāsies pie durvīm ar tīklu, viņi turēs tīklu. Un mēs ar tevi skrienam iekšā, ķeram sīkos zaķus un metam iekšā krātiņā, un tad krātiņam uzliekam kārtīgu atslēgu, ko viņi nevar sačakarēt. Labi, tā arī daram. Tad viņi aizgāja līdz garažai. Lapsu puisis ar sasku nostājās pie garažas vārtiem ar tīklu. Un laps ar vilku teica uz 3. Metamies iekšā pie zaķiem. Zaķi dzirdēja, ka ar durvīm ir kustība, sastājās ierindā kā bruņinieki, un viens no zaķu līderiem bļāva: šķēpinieki, šķēpus cibrits uz priekšu! Un viņi izstiepa skrūvgriežus un atslēgas, lai uzbrucēji varētu uzdurties uz tiem. Lapsa savukārt teica vilkam: uz 3 brūkam iekšā! 1 tati-tati-tau, 2 tati-tati-tau, 3 tati-tati-tau. Un viņi spēra vaļā durvis un metās iekšā zaķu barā. Un zaķi paņēma un dūra vilkam un lapsai kājās. Un lapsa bļāva: ai, tati-tati-tau, maitas tādi ar skrūvgriezi kājā, ai! Un vilks bija jau noķēris 4 zaķus. Un tad viņš redzēja, ka lapsa jau ir apgāsta un gaudo un vaimanā ar sadurtām pēdām. Tikmēr 2 zaķi, kas bija nenoķerti, un ne tie 6, kas čakarēja lapsu un spārdīja viņu un daudzīja ar atslēgām un visu, ko lapsa bija zemē, ķērca kā nelabā. Ei, tati-tau! Zaķi 6 tika galā ar lapsu, lapsa bija nodauzīta. Vilks skrēja uz durvīm, lai atbrīvotu lapsu, tikmēr sasks ar lapsu puisi stāvēja pie durvīm, un zaķi ieraudzīja viņu plikās pēdas. Saskam un lapsu puisi bija bruņcepures un bruņotas rokas, bet nebija nekādu bruņu uz plikajām pēdām. Un zaķi paņēma asāko skrūvgriezi krusta un ietrieca saskam pēdā. Ai! Sasks sāka lēkāt, tīkls nogāzās zemē. Viņi saspārdīja sasku, sadeva saskam ar atslēgām, samauca ar atslēgām pa toveri, tā ka saskam sāka zvanīt galvā.
Lapsu puisis bija sprīganāks, bet viņš netika galā ar pārējiem 4 zaķiem, no kuriem 2 jau vēl metās virsū lapsu puisim, un viņi sadeva lapsu puisim, ritīgi sadeva. Viņš nevarēja atkauties. Tikmēr vilks jau bija saķēris 4, kas sadod lapsu puisim, bet viens no viltīgajiem zaķiem bija izlaidis 4 vilka noķertos strušus ārā, zaķus no krātiņa, un viņi leca vilkam virsū, kārpīja iekšā sniegu acīs, un vilks ar sāka gaudot. Au! Viņi sadūra vilkam arī pēdās visādus asumus un muka prom. Zaķu armija grabēdama muka prom, kamēr plēsēji bija savainoti. Lapsa jau bija izkarinājusi ārā savu kabatslakatiņu baltu un teica: padodos, tati, tau, padodos, nedariet man pāri, tati, tau. Un tā plēsēji bija uzvarēti. Viņi paņēma novilka bruņas, gāja atpakaļ uz midzeni smilkstādami ar sadurtām pēdiņām un saspārdītiem rumpīšiem. Smilkstēja, un vilcenīte prasīja: kas ar jums ir noticis? Un tad viņi stāstīja, kā viņiem uzbruka 12 bruņotu zaķu armija, kas viņiem sadeva tā, ka maz neliekās, viņi redzēja, kur vēži ziemo niedrāja pusē. Un vilcenīte tik nopūtās, un labi, es jums parādīšu, kā ir kārtīgi jāmedī. Tagad saliekat kaltētas ceļmallapas uz pušumiem un marš gulēt. No rīta es jums izstāstīšu plānu, kā mēs uzvarēsim. Lapsai bija viena acis uzdauzīta zila aizpampusi. Viņa teica: nu labi, man jau pašai sāk trūkt, tati, tavu ideju. Tie maitas mums baigi sadeva, tati, tavu. Un tā visi zvēri gāja gulēt un domāja, nes ko vilcenīte teiks viņiem nākamajā rītā. Tāpat daram arī mēs. Ar labu nakti!